Labrīt, ministra kungs, labrīt, mīļie kolēģi. Latvijas valsts simtgades programmas organizētāji, līdzdalībnieki, dalībnieki un arī konferences klausītāji. Domājot par to, kā mums strukturēt šīs dienas sarunu un tieši kādas tēmas no ļoti bagātīgās Latvijas valsts simtgades programmas aspektiem izvēlēties, lai šodien īpaši akcentētu, mēs diezgan vienprātīgi vienojāmies, ka svarīgi būtu runāt par programmas pārvaldības modeli, par līdzdalību. Faktiski man pat klausoties kolēģu un teikto un arī ievadvārdus, bija vēlme nomainīt virsrakstu un teikt, ka es šodien runāšu par Latvijas valsts simtgades asinsrites sistēmu, jo un mēģināšu arī pamatot, mazliet varbūt konceptualizēt, kāds tad bija šis pārvaldības modelis un kāpēc par to vajadzētu runāt. Kādā veidā tas tika īstenots un kādu ietekmi atstāja uz programmas rezultātiem. Tas, ko es šodien savā prezentācijā mēģināšu raksturot, būs tātad vispirms mazliet varbūt atkāpjoties pašos programmas veidošanas pirmsākumos raksturošu, kāds šis modelis bija. Raksturoši arī kādi iesaistas veidi un kāds vispār šis pārvaldības modelis bija, kādā veidā darbojās. Raksturoši arī datus par iesaistu un līdzdalību un beigās mēģināšu tādu kopsavilkumu ar secinājumiem pastāstīt. Jā, kā jau es teicu, pirms sākšu runāt par pārvaldību, man likās būtiski paskatīties uz pašu sākumu. Kā un kāpēc izveidojās tieši tāds pārvaldības modelis, kāds tas tika īstenots. Ilustrācijas izvēlējos tādu simbolisku bildi no Latvijas radio dienas programmas Kā labāk dzīvot. Ideju tenis, kas norisinājās 2014. Gada. Novembra sākumā, īsi pirms Latvijas dzimšanas dienas. 2014. Gads bija tas gads, kad publiski ļoti jaudīgi, ļoti intensīvi un ļoti sazaroti sāka izskanēt šī te ideja par Latvijas simtgades svinēšanu un visdažādāko nozaru pārstāvi. Līmeņu dažādu pārstāvju gan pašvaldības, gan valsts institūcijas, gan NVO, gan vienkārši individu un cilvēki tika iesaistīti šo ideju ģenerēšanā. Kā tad mēs vēlētos svinēt Latvijas dzimšanas dienu? 2014-2015. Gadā Latvijas valsts simtgades birojs kādā brīdī saskaitījis, ka viņi ir organizējuši vairāk nekā 80 diskusijas, piedaloties vismaz 5300 cilvēkiem visā Latvijā. Diskusijas notika Liepājā, Daugavpilī, Jēkabpilī, Jelgavā, Valmierā, Valkā, Višķos, Saimā. Un 2014. Gadā tika arī izveidot Latvijas valsts simtgades radošā padome, tātad tika sākts tieši ar ideju ģenerēšanu, nevis tik daudz ar kādiem formāliem lēmumiem. Nepieminēja, ka 2014. Gadā notika arī fórums kultūras centru loma ceļā uz Latvijas simtgadi, kas atkal aptvēra to ļoti plašo kultūras centru tīklu un cilvēku tīklu, kas strādā šajās institūcijās, arī viņus aicinot domāt par to, kā tad mēs gribētu svinēt simtgadi. Man liekas būtiski
varbūt pieminēt arī tādus plašāku kontekstu, nu, varētu teikt, pat globālā mērogā, kas iespējams arī ietekmēja to pārvaldības modeli, ko tālāk izvēlējās šīs iniciatīvas organizētāji. Tādā starptautiskā globālā kontekstā un Eiropas arī kontekstā arvien aktuālāks tajā periodā bija kultūras pieejamības jautājums. Tā ir skaitā tāda kultūras tiesību interpretācijas aspektā. Tāpat arī būtiski bija šīs dažādās nu, robežu nojaukšanas starp kultūru, starp sociālo veselības drošības jomu, savukārt publisko resursu ierobežojumu daudzu valstu, nu, gan kultūras, gan arī citu jomu pārstāvjiem lika meklēt jaunus risinājumus. Un vēl viena tāda menedžmenta līmeņa tendence jau vairākus arī desmitgadus bija tā saucamais jaunais publiskais menedžments, ir jaunās publiskās pārvaldības paradigmas aktualizācija, kas atkal meklēja to, kādā veidā varētu nu, deleģēt pārvaldību, iesaistīt pārvaldībām lēmumu pieņemšanā dažādas sabiedrības grupas. Būtisks ir arī tas konteksts, kas šajā brīdī bija Latvijā. Atcerēsimies, ka 2014. Gadā, kad sāka intensīvi plānot Latvijas valsts simtgades programmu, Latvijā rit Rīgas Eiropas kultūras galvaspilsētas programma, kas īpašu uzmanību un ļoti veiksmīgi pievērsa apkaimi kopienu, nevalstisko organizāciju, brīvprātīgo aktivizēšanai. Un tas ir arī tas laiks, kad zināmā mērā varētu teikt, ka kultūrpolitiskais skats tika pavērsts arī pret reģioniem. 2013. Gadā Goras Rēzeknē tika atklāts 14. Gadā Cēsu koncertzāli un procesā jau bija arī Liepājas koncertzāli. Principiāli svarīgs bija jautājums par to, kas tad ir valsts svētki. Valsts svētku svinēšana, protams, nav jauna tradīcija, tā ir gadsimtiem sena tradīcija, bet arī 20. un 21. Gadsimtā valsts izmanto šo simbolisko iespēju, lai kaut ko parādītu. Jautājums ir, ko parādīt un kam parādīt. Iespējas ir vismaz divas, mēģināt valsts svētkus svinēt, kā tādu, parādīt kā tādu reprezentācijas aktu, iesaistot vairāk vai mazāk vēršoties pie elitas. Otrs risinājums ir mēģināt iesaistīt visu sabiedrību. Tas ir īpaši būtiski, šis te otrais risinājums ir īpaši būtisks varbūt tādās sabiedrībās, kas ir salīdzinoši sadrumstalotas vai sašķeltas, vai kurš ir vēlme šo te saliedētību stiprināt. Tādēļ šādā situācijā, man gribas teikt, ka tā ir arī Latvijas situācija, ir būtiski ne tikai šī te svētku kulminācija un nu, tāds skaļš salūts, bet domāt arī par saikņu stiprināšanu starp sabiedrības pārstāvjiem savā starpā. Un tas veids ir divi tādi atslēgas vārdi, kā tas tiek pamatots arī tādā teorētiskā literatūrā. Tad šie divi atslēgas vārdi ir piedarības izjūta un līdzdalība. Piedarības izjūtu mēs varam veidot primāri tieši caur līdzdalību, iesaistot cilvēkus dažādās aktivitātēs. Tas fokus, kādu izvēlējās simtgades programmas veidotāji, droši vien ir arī gluži dabiski izrietēji no dzimšanas dienas konceptu, jo Latvijas valsts simtgada ir dzimšanas diena. Un jautājums ir, kas tad ir tie, kas piedalās šajā dzimšanas dienas svinēšanā. Līdzīga pieeja iesaistot visus sabiedrības grupas un iedzīvotājus bija arī kaimiņu valstīs,
Igaunijā galvenais motīvs vai moto bija dāvināsim Igaunijai dāvanas, un Somijā programmas nosaukums bija kopā. Šeit ir citāts, ko tā brīža kultūras ministra Dace Melbārde 2014. Gadā, nu tad vēršoties pie Latvijas sabiedrības un arī dažādām profesionālām kopienām, kā viņa pamatoja, kas tad būs Latvijas valsts simtgades svinības. Un viņa teica, ka tam ir jābūt tautas svētkiem. Citēja svarīgi, lai šo svētku programmas veidošanā daloties ar savām idejām un domājot par to, ko dāvināt Latvijas simtgadē, iesaistītos visi Latvijas iedzīvotāji, neatkarīgi no vecuma, dzimuma, izglītības, nodarbošanās, etniskās vai reliģiskās piederības. Saistībā ar šādu uzstādījumu un šo te ļoti iesaistošo pieeju, kur tika visdažādākās sabiedrības grupas iesaistītas programmas veidošanā jau no pašu sākuma, tika izstrādāts arī galvenais programmas vadmotīvs. Es esmu Latvija. Un atbilstoši arī bija simtgades svinību virsmēķis stiprināt Latvijas sabiedrības valstgribu, piederības sajūtu valstī un mīlestību pret zemi, rosinot pašorganizējošus procesus un sadarbību. Tātad gan šajā sauklī, gan virsmēķī mēs redzam šos te divus būtiskākos atslēgas vārdus – līdzdalība un piederības sajūta. Protams, rodas jautājums, ja es esmu Latvija, tad kas tad ir es programmas veidotāju uztverē? Viens ir šis te programmas satura diskurss, kur tika programma vērsta un aicināta visa sabiedrība piedalīties, skatīties un dažādos citos veidos līdzdarboties. Savukārt tādi konkrēti instrumenti tika vērsti jau uz konkrētām mēģi grupām, mēģinot nodrošināt šo te līdzdalību. Dažādos programmas dokumentos ir minētas konkrētas mēģi grupas, uz kurām tātad tika vērsti ļoti jau tādas konkrētas iniciatīvas, gan finansējuma programmas, gan komunikācija, gan cita veida instrumenti. Un šīs konkrētās mēģgrupas, kas ir nosauktas, ir bērni un jaunieši, seniori, mazākumtautības, diasporas pārstāvi, reģionu pārstāvi, politikas veidotāji, cilvēki ar īpašām vajadzībām, ģimenes ar maziem bērniem, attālos reģionos dzīvojošie, starptautiskā auditorija un uzņēmēji. Konceptualizējot to, kā tika veidots pārvaldības modelis, es to vēlētos izvēlēties tādu teorētisku apzīmējumu, to sauc par līdzlīgo pārvaldību, kas nozīmē to, ka ir centieni iesaistīt gan lēmumu pieņemšanā, gan ideju iniciēšanā, gan īstenošanā arī citas grupas, ne tikai to, kas uzņemas šo te formālo pārvaldības lomu. Tātad iesaistīt visdažādākās ieinteresētās puses, sākot ar institūcijām. Mēs tālāk redzēsim, kādas tās bija, gan valsts institūcijas, gan pašvaldības, gan nevalstiskās organizācijas un visplašākais kultūras organizācija un citu organizāciju loks, gan arī vērsties jau pat pavisam konkrēti pie kopienas pārstāvjiem. Tātad līdzdalīgā pārvaldība nozīmē iesaistīt procesa vai programmas plānošanā tos dalībniekus, kurus šie procesi ietekmēs, jeb iesaistīt tā saucamos gala lietotājus. Es domāju, ka tas ir ļoti izaicinošs modelis, tādā iniciatīvai, ko mēģina īstenot valsts. Un tas ir, protams, arī sarežģīti īstenojums, bet tajā pašā laikā man ir jāsaka, ka tas ļoti precīzi atspoguļoja tās sākotnējās ieceres no pašas pirmās dienas, iesaistot dažādus cilvēkus, dažādas sabiedrības grupas programmas veidošanā.
Kādas ir tās formālās struktūras, kas tika izveidotas pirmajos divos gados, lai formāli tiktu, un, protams, arī praktiski tiktu pārstāvētas visdažādākās sabiedrības grupas? Tad tika izveidota svētku radošā padome, rīcības komiteja, jauniešu rīcības komiteja, simtgades padome, darba grupas, Latgales kongresa simtgades pasākumu organizēšanai, Latvijas valsts simtgades vēstures darba grupa, Latvijas valsts simtgades pašvaldības koordinātoru tīkls, kam bija ārkārtīgi liela nozīme visu 5 gadu garumā. Un visbeidzot tika izveidots šīs asinsrites sistēmas, nu, pats tas kodols, Latvijas valsts simtgades birojs. Tad, kā mēs redzam no šī garā saraksta, jau tīri struktūrāli tika izveidot ļoti sarežģīta sistēma, kas kā tāds zirnekļu tīkls mēģināja nu, jau arī formalizēt nu, visdažādākās sabiedrības grupu iesaisti. Par simtgades biroju arī veiktajās intervijās tas tiek atzīts kā gan ļoti jaudīgs spēlētājs, gan arī tiešām tika uzsvērta šī centrālā loma un arī veiksmes faktors, ka tika izveidots šis simtgades birojs. Citāts, simtgades birojs ir galvenais pārmīnieks un komunikācijas koordinators. Bez minētajām institūcijām tika arī iesaistīti ļoti daudzveidīgā veidā pati sabiedrība un praktiski varētu teikt jebkurš indivīds. Kopumā nu, konceptualizējot šo pārvaldības modeli, varētu secināt, ka tika izveidota daudzpakāpju pārvaldības sistēma, iesaistot gan dažādas valsts un pašvaldību institūcijas, gan arī nodrošinot plašu diskusijās balstītu konsultatīvu sistēmu. Kā jau es minēju, visi cilvēki, grupas, nevalstiskās organizācijas, institūcijas tika iesaistītas ļoti dažādos veidos. Es mēģināju sadalīt tādās 3 grupās, un līdzīgi kā Andai, man negribas īsti minēt konkrētus piemērus katrā no šīm grupām, jo tad nāktos izcelt kādu no simtiem dažādo iniciatīvu. Tāpēc es mēģināšu vairāk raksturot ar datiem, cik lielā mērā sabiedrības grupas piedalījās vai nu kā līdzradītāji šajā idejas fāzē, vai programmas projektu organizētāji, līdzorganizētāji, īstenotāji, vai arī kā dalībnieki, kā skatītāji, brīvprātīgie, radinieki tiem, kas piedalās dažādās aktivitātēs. Tātad dati tiek rādīti no 2 aptaujām. Viens ir kultūras sektora organizācija vērtējumā, un otrs ir Latvijas iedzīvotāju vērtējumā. Anda savā prezentācijā jau minēja, ka mēs izmantojām salīdzināšanai 2 datus, kas bija iegūti brīz pēc nu, programmas kulminācijas 2019. Gadā starposmu novērtējumu vajadzībām un dati, kas tika iegūti 2021. Gada septembrī, kur loģiski lielākā daļa no rādītājiem ir zemāki, jo pēdējos 2 gados notika mazāk aktivitātes, un kā būtisks faktors ir arī jāmin Covid-pandēmijas radītie ierobežojumi. Tātad kultūras sektora vērtējumā kāda tad ir viss tā populārākais līdzdalības veids? Apmēram 60% aptaujā saka, ka viņi paši ir piedalījušies un organizējuši Latvijas valsts simtgades pasākumus. Kas ir pārsteidzoši, ļoti liels skaits, 40% saka, ka viņi ir piedalījušies ideju radīšanā pašvaldības līmenī, un vēl apmēram 10% saka, ka viņi ir piedalījušies arī nacionālā līmenī, svinību programmas ideju radīšanā.
Pie šī es atgriezīšos vēl pašās beigās, noslēgumā, bet man gribētos uzsvērt, ka tas ir nu, diezgan unikāls sasniegums panākt tādu pārvaldības modeli, kas ļauj gandrīz pusei no nu, tāda būtiskākā, varbūt būtiskākās grupas, kas realizē dažādus simtgadus projektus, tātad kultūras sektoru, panāk, ka viņi piedalās aktīvi jau ideju radīšanas posmā. 28% saka, ka viņi piedalījās arī kā partneri organizēšanā, un vēl 12% saka, ka viņi snieguši ir dažādu tehnisko atbalstu citiem, kas organizē pasākumus, tad arī diezgan aktīvi piedalījās. Iedzīvotāju skatījumā, protams, loģiski ir, ka visvairāk iedzīvotāji saka, ka viņi piedalījušies pasākumus ir kā skatītāji un klausītāji. 19. Gadā tie bija 63%. Un vēl 33% piedalījās jau mazliet viņa aktīvāk, nevis kā pasīvi skatītāji, bet kā aktīvi dalībnieki dažādos pasākumos. Un apmēram ceturtā daļa ir piedalījušies arī aktivitāšu organizēšanā un nodrošināšanā, kas arī man šķiet diezgan unikāli augsts rādītājs tādai iedzīvotāju pašiniciatīvas raksturojumam. Un vairāk man priecē tieši šis pēdējais cipars 23%, 21. Gadā mazliet mazāks cilvēku skaits 20%, saka, ka viņi arī ir piedalījušies jau pašā pirmajā ideja dzimšanas brīdī, ideja un priekšlikuma radīšanā par to, kā svinēt Latvijas valsts simtgadu. Tātad, balstoties Latvijas iedzīvotāju aptaujā, jāsaka, ka apmēram 1/4 vai 1/5 daļa iedzīvotāju ir ne tikai paši tālāk jau kaut ko darījuši vai piedalījušies kā skatītāji, bet piedalījušies pašā tajā sākuma brīdī, kad dzima dažādas idejas. Pavisam īsi raksturot vēl to, kā tika sasniegtas dažādās mērķgrupas, kuras iepriekš es pieminēju, arī šeit rādītāji ir ļoti augsti. Šeit dati ir izmantoti no 2019. Gada, tad, kad cilvēkiem vēl bija diezgan tādā svaigā un labā atmiņā, kas tad īsti ir noticis simtgadas programmas kulminācijas gadā 2018. Gadā. Nu, tā tad vienlīdz augsti ir sasniegti gan jaunieši, gan seniori, kas ir nu, īstenībā grūti sasniedzamas grupas, ir tīpaši senioru auditorija. Ja mēs skatāmies salīdzinājumā kultūras patēriņu, pētījums. Arī visi pārējie dati, kurus es esmu izcēlusi, tās ir ļoti grūti sasniedzamas grupas, un tātad visās pozīcijās ir apmēram puse no respondentiem ir teikuši, ka viņi ir kaut kādā veidā līdzdarbojušies, piedalījušies, apmeklējuši pasākumus Latvijas valsts simtgadē. Kultūras sektora skatījumā šīs grupas mazliet citādāk sarindojas. Šeit kultūras organizācijas vērtē, ka nu, tāds vislabāk sasniegtās grupas ir jaunieši bērni, ģimenes ar bērniem. Iespējams, tas ir arī viens no tādām svarīgākajām, būtiskākajām programmām, kas tika īstenotas simtgadus ietvaros Latvijas skolas somas ietekmē. Arī seniori ir augstu novērtēta pozīcija, un interesanti, ka šajos datos tieši 2021. Gada dati ir palielinājušies, jo acīm redzot kultūras organizācijām ir bijusi iespēja ar tādu skatu atpakaļ novērtēt, uz kādām grupām tad ir veiksmīgāk strādāts un kuras grupas ir aktivizētas vairāk. Protams,
tik sarežģītu pārvaldības modeli īstenojot, kā es iepriekš minēju, veidojot, taužot šo te zirnekļa tīklu, bija un joprojām ir jāsaskars ar dažādiem izaicinājumiem. Nu, pirmais un droši vien tāds nu, vissarežģītākais organizējot šādu tik atvērtu pasākumu bija sabalansēt birokrātiju nepieciešamo formālos uzstādījumus ar nu, to atvērto pieeju, ka jebkurš varēja nākt ar savām iniciatīvām, jebkurš varēja kalendārā ielikt savu pasākumu, ka finansējums bija ļoti, ļoti sazarots gan kultūrkapitāla fondu un citu fondu finansējums, gan pašiniciatīvas, gan gal galā tas, ko cilvēki paši ieguldīja tajās iniciatīvās, ko viņi pilnīgi individuāli paši īstenoja atsaucoties uz dažādu organizāciju aicinājumiem vai pārrakstīt rokrakstus vai klāt baltos galdautus vai vēl citas iniciatīvas īstenot, tad nu, saskaitīt, novērtēt un atskaitīties par to, kā to prasa dažādi normatīvie akti. Es domāju, ka ir ļoti būtisks izaicinājums un nu, tomēr man gribētos rosināt valsts pārvaldes institūcijas nu, nākamreiz turpināt šādu atvērtu pieeju īstenot un nu, nepadoties varbūt dažādu kontrolas institūciju pārmetumiem, ka nevar pietiekam labi par visu atskaitīties un saskaitīt. Un nevar pietiekam labi varbūt nomērīt, kā, kurš mērķis ir sasniegts, jo tiešām tā pieeja bija pietiekam atvērta. Komunikācija ar iesaistītajām pusēm, es domāju, ka bija vēl viens izaicinājums, jo birojā strādāja ļoti maz cilvēku, un tad, kad šis tīkls kļuva arvien plašāks, arvien lielāks izvērtās, turšiem bija arvien grūtāk gan noturēt uzmanību un atbildēt uz visu ieinteresēto pušu jautājumiem, gan arī varbūt fokusēt tos mērķus un sākotnējās ieceres, kādas tās bija programmas īstenošanas kodolam. Vēl viens tāds aspekts, kas saistījās ar arī komunikācijas faktiski jautājumiem, bija tas, ka šajās pārvaldības struktūrās, tajās formālajās pārvaldības struktūrās, tīpaši ministrija līmenī, 5 gadu periodā ļoti daudz mainījās cilvēki. Vieni atstāja darbu, citi nāca vietā un bija salīdzinoši grūti, droši vien. Es pieņemu to labāk programmas veidotāji varētu pateikt, un biroja cilvēki bija saglabāt nu, šo te komunikāciju ar šiem cilvēkiem un nodrošināt tādu zināmu pēctecību. Un visbeidzot pēdējos gadus, protams, ietekmē pandēmija, projekti tika arī atcelti, nācās mainīt fokusu, domāt par vairāk digitālajām aktivitātēm. Un, nu, tas bija liels izaicinājums, es domāju, ne tikai birojam, bet visiem, kas piedalījās programmas īstenošanā. Kāda tad ir secinājumi, domājot par to, vai šis līdzīgās pārvaldības modelis ir nu, atstājis tādu būtisku ietekmi uz to, ko es pašā sākumā minēju, kāds bija programmas uzstādījums uz piedarības sajūtas veicināšanu un uz līdzdalības veicināšanu. Pirmais secinājums ir, ka iesaist ideju radīšanas fāzē ir bijusi ļoti augsta, es pat teiktu, ka neticami augsta, gan organizācija, gan iedzīvotāju vidū. Teorētiskā literatūrā par līdzdalīgo pārvaldību, patiesību sakot, tas tiek atzīts par vienu no tādiem lielākajiem izaicinājumiem, tīpaši liela mēroga pasākuma pārvaldībā. Kādā veidā iesaistīt un pēc būtības nu, panākt, lai sabiedrības grupas piedalās šajā līdzdalīgā pārvaldībā un iesaistās nu, plānošanas fāzē. Vienlaikus tiek arī vērtēts, ka tas, cik labi izdodas cilvēkus iesaistīt tieši šajā pašā nu, radīšanas fāzē, ka tas atstāja kritisku iespaidu uz to, cik ļoti cilvēki pēc tam paši sevi saista ar šo notikumu,
atpazīst šo notikumu, ja citiem vārdiem sakot, kā viņi izjūt piederību šīm svinībām. Tāpēc, zināmā mērā, es teiktu, ka izvēlētais modelis nu, met tiešām tādu ļoti stabilu tiltu atpakaļ uz to sākotnēji uzstādīto ideju par piederības veidošanu. Saistīti varbūt ar šo te pirmo secinājumu ir otrs secinājums, ka lielā mērā pateicoties ar izvēlētajiem pārvaldības modelim, izdevās tas, kas ir ļoti grūti, un man liekas ļoti grūti arī Latvijas kontekstā, kur katrs ir diezgan tāds savrups sava ceļa gājējs, pārkāpt tomēr pāri tās savas vienas institūcijas robežas un pārkāpt arī nozaras robežas. Nacionālais pasākuma plāns atspoguļo šo sadarbības procesu apmēram 70% projektu īstenošana atbildība jau paredzēta vairāk nekā tikai vienu veidu vai viens nozars institūcijai. Vienlaikus arī notika šīta sadarbība visdažādākajos līmeņos, gan starp valsts pārvaldes, pašvaldības institūcijām, nevalstiskām organizācijām un arī indivīdu starpā. Un vēl viens tāds būtisks robežu pārkāpšanas un robežu paplašināšanas aspekts ir tas, ka, manuprāt, simtgadas programmas veidošanas un īstenošanas gaitā nu, tika tomēr pārkāpts no tās kultūras līdzdalības uz robežām un virzījās uz aktīvo pilsonisku, ja pilsoniskumu, ja pilsonisko līdzdalību. Proti, cilvēki nepalika tikai kā skatītāji, bet viņi piedalījās daudz aktīvāk projektu iecerēšanā, projektu organizēšanā. Un šis varbūt, man liekas, ir tas viss sarežģītākais uzdevums, ko programmas īstenotāji izvirzīja, nu, mainīt cilvēku rīcību, panākt to, ka viņi iziet un satieks ar saviem kaimiņiem vai piedalās kādā sakopšanas talkā vai koku stādīšanas pasākumā vai savam ražotam produktam uzliek simtgadus piederības zīmi un popularizē to vai uzklāj baltu galdautu. Piederību var mērīt arī ar cipariem, un, bet tas ir, manuprāt, īpaši izaicinoši šajā brīdī rādīt kādus skaitļus par to, kā cilvēki izjūt piederību savam pagastam vai pilsētai vai valstī, jo pirmkārt ir šis te pandēmijas apstākļi šobrīd, kas varbūt maina šo te attieksmi, un otrām kārtām šādu piederību mēs nevaram nomērīt. Nu, es teiktu arī pat ne 5 gadu robežās, bet tas ir ilgāks laika periods, kad kaut kas var tikt mainīts. Bet tas, ko var secināt, skatoties un analizējot gan pārvaldības modeli, gan reālās sadarbības un reālos notikumus, kas notika šajos 5 gados, simtgadus programmas ietvaros. Es gribētu teikt, ka veidotājiem izdevās mainīt cilvēku rīcību un nu, aktivizēt viņus uz tādu aktīvāku līdzdalību. Un visbeidzot, ietekmi varam mērīt arī caur to, kā cilvēki uzskata, kas tad ir šīs te paliekošās vērtības. Un rādītājs ir ļoti augsts, apmēram 80% Latvijas iedzīvotāji nosauc kādu Latvijas valsts simtgadus norisi, kam ir paliekoša nozīme. Es pēdējā slaidā arī parādīšu, kura tā ir. Un arī kultūras organizācijas saka, ka ir gan paliekošas vērtības, gan 88% kultūras organizācijas saka, ka ir ieguvumi, un vēl 40%.
2% saka, ka ir norises, kuras viņi ir uzsākuši Latvijas valsts simtgades ietvaros un plāno īstenot arī turpmāk. Šie ir dati no 2021. Gadā veiktās aptaujas. Un pavisam noslēdzot ar diviem slaidiem, kas tad ir tas, kas ir kā paliekošākā vērtība, tiek vērtēta Latvijas iedzīvotāju skatījumā. Tā ir Latvijas valsts proklamēšanas simtgades svinības 2018. Gada 18. Novembrī. Savukārt kultūras organizācijas skatījumā tās ir Latvijas valsts, Latvijas filmas, Latvijas simtgadei šīs programmas ietvaros veidotās filmas. 70% kultūras organizāciju pārstāvi atzīst šo par Latvijas valsts simtgades norisi ar paliekošu nozīmi. Paldies par uzmanību!